Re, viss ēters ir te! Bet pirms diviem gadiem, 2020. gada 12. martā, Latvijā tika izsludināta pirmā mājasēde. Lēmums pieņemts, rēģējot uz Pasaules veselības organizācijas paziņojumu, ka COVID-19 izplatība sasniegusi pandēmijas apmērus. Tobrīd visā Latvijā bija reģistrēti 16 inficēšanās gadījumi. Kā krīzes vadību šo divu gadu laikā vērtē eksperti, par to plašāk stāsta mana kolēģe Zanda Ozola Balode. Latvijas universitātes profesors sociālajā psiholoģijā Ivars Austers iesaka pandēmijas laiku dalīt vairākos posmos un atbilstoši katram posmam arī vērtēt pandēmijas pārvaldību. No sākuma patiešām nebija nekas skaidrs, kā rīkoties, ko darīt. Jā, nav gatavi rīcības modeļi. Jā, un tajā brīdī es būtu gatavs piedot ļoti daudz kļūdas, jo īstenībā tās nav kļūdas, tās izskatās pēc kļūdām no šādienas perspektīvas skatoties. Ivars Austers norāda, to pašu nevar attiecināt uz lēmumiem, kas tika pieņemti jau gadu vēlāk, kad pieredze bija uzkrāta nevien Latvijā, bet arī pasaulē, bet šī pieredze līdz ar ekspertu ieteikumiem tika paslaucīta zem paklāja, par tiem atceroties brīdī, kad bija klāt nākamā krīze. Viens no piemēriem, brīdī, kad vakcīnas jau bija pieejamas un pietiekamā skaitā, vilcināšanās ar lēmumu, ka noteiktu profesiju pārstāvjiem jābūt vakcinētiem. Pēc 2020. Gada vasaras jau redzējām, ka nebija izdarīts mājas darbs, nebija izveidots nekāda veida stratēģija attiecībās COVID uzliesmojumu. Un tāpēc tas bija tik liels pārsteigums, ka gadu vēlāk mēs atradāmies tajā pašā situācijā, ja pat ne tajā pašā vēl sliktākā situācijā, ņemot vērā to uzliesmojumu, kas sekoja. Un tajā brīdī jau bija pamats secināt, ka šī vairs nav neuzmanības kļūda. Runājot par zaudējumiem sabiedrībā un tās šķelšanos, sociāla antropologs Andris Šuvajevs stāsta, ka jau pandēmijas sākumā eksperti norādīja uz sabiedrības grupām, kurām ir liels risks ciest pandēmijas ierobežojumu dēļ. Viņa ieskatā palīdzības sietam krita cauri daudzas grupas, kurām to ļoti vajadzēja, bet izveidotās sistēmas ietvaros šie cilvēki netika pamanīti. No viņiem gaidīja, ka visi, kam vajag, paši meklēs palīdzību, bet ne visi to prata izdarīt. Pandēmija bija šis brīdis, kad mēs redzējām, ka valsts ļoti slikti pārzina savu sabiedrību, ļoti slikti pārzina tās grupas, kurām ir nepieciešama palīdzība. Es domāju, ka cilvēki lielā mērā tika atstāti vieni paši, lai tiktu galā ar šīm psihoemocionālajām problēmām, psihoemocionālajiem izaicinājumiem. Tam, ka arī uzņēmējiem palīdzības siets bija pārāk caurs, lai sasniegtu visus, kam pandēmija radīja lielus zaudējumus, piekrīt arī uzņēmējs Normunds Bergs. Es domāju, ka bija diezgan daudz tādi biznesi, kuri izkrita tam sietam cauri, un valsts pārvalde nebija gatava, teiksim, mainīt kaut kādu normatīvo regulējumu vai kā. Kaut gan kopumā man gribētos teikt, ka tajā pabalstu pusē, tas ir dīkstāvs pabalsts un tā tālāk, tur kopumā valsti var uzteikt un slavēt, ka tas iznībā bija labs. Visi panorāmas aptaujātie norāda uz novilcinātiem lēmumiem un nemācīšanos no pašu kļūdām. Normunds Bergs arī uzsver, pandēmija nav galā. Cilvēki joprojām slimo un mirst. Sabiedrība ir ļoti sašķelta, turklāt šo divu gadu laikā neesam apguvuši pamatus, lai neatkārtotu kļūdas arī nākamajā pandēmijas vilnī. Zanda Ozola Balode, Andris Polis, Latvijas televīzija.